Labdien, priekšsēdētāji! Labdien! Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Vents portālā raksta. Pagājušajā nedēļā jūs izteicāties, ka nākamajā gadā geto games varētu veidot kā olimpiādi. Kāds būtu jūsu redzējums par šādas olimpiādas norisi? Un vai tā būtu Latvijas mēroga vai jau plašāka? Jā, kāda tā mana tā doma ir? Es tāpēc citu pieaugušu olimpiādas un arī jaunas olimpiādas ideja, kas tad notika, tā arī es izteicu olimpiskā komitejas sēdē, viņi pieņēma, jā. Šīs olimpiādas ideja ir gana vienkārša, tā doma. Tā būtu olimpiāda, kurai startē pašvaldības ar savām komandām, ekstrēmos sporta veidos. Un, ja tāda olimpiāda notiek, tad lielākās vismaz pašvaldības sāktu domāt, kāda ir sporta bāze ekstrēmiem sporta veidiem katrā konkrētā pašvaldībā un tā kā vairāk piedomātu pie šī sporta attīstības virziena un veidotu šo te materiālu tehnisko bāzi un ar tādā veidā veicinātu ekstrēmo sporta veidu attīstību Latvijā. Mēs varētu būt pirmā pilsēta, kas arī uzņem, tāpat kā pirmo pieaugušu olimpiādu mēs uzņēmām, pirmo jaunas olimpiādu mēs uzņēmām. Bet, protams, Ventspils pašvaldība varētu būt, kas uzņem, bet organizēt pašu olimpiādu, tā nav mūsu darīšana. Kā zināt, tā olimpiāža ideja nāk, piemēram, no Latvijas olimpiskās komitejas, un tur darbojas arī šitā izglītības zinātnes ministrija, kas organizētu šādu geto games vai ekstrēmo sporta veidu olimpiādu, tie varētu būt tie paši geto games organizatorija, uz līgumu pamata ar valsti un ar Ventspils pašvaldību, piemēram, par sadarbības nosacījumiem. Pat cik mums jau ir atstrādāta šī sadarbība, tad jautājums būtu, kādi sporta veidi, ja, un cik dalībnieki, kur ēst, kur gulēt, un tā, tas nebūtu nekas sarežģīts. Es Raimondam Elbakjānam to izteicu jau otro reizi, ja. Viņš saka, ka viņi pie tā domā, bet Ventspilī nav jābūt tā, kas nāk ar to institīvu, kad mēs organizējam. Mēs būtu tie, kas pirmie nodrošina, lai varētu notikt konkrētā pilsētā. Tad Andris portālā jautā, kad tiks paplašināts Dienvidu valsts tālaukums? Cik zināms, tur bija paredzēts vēl stāvvietas un labiekārtojums? Jā, tad Dienvidu mola mums ir stāvvietas, kuras kādreiz tur nebija. Mums ir skatu turnis, mums ir Azova kuģis, zvejas kuģis. Un šobrīd mums ir grots, zvejas kuģis lielāks par Azovu. Tā ir arī sērijas kuģis, kurā Ventspils daudz zvejnieki strādāja gadus 30-40. Un visu tā flote, faktiski visi viņi sagriezta metālužņos. Un mēs šo grotu pārtverām pirms sagriešanas un samaksājām metālužņu cenu, to pašu, ko maksāja Eiropas Savienība zvejniekiem. Un tā viņš ir saglābts, un mēs viņu restaurējam. Un šis grots tiks novietots, ja skatās no Azovas tagadējās Dienvidu mola. Apmēram kādi metri, nepilni 100 pa straumu uz augšu, tajā pašā kreisajā krastā. Un tur apkārt, tur ir šobrīd tāda žoks, un aiz tās ir brīva teritorija, un tur būs žoks stingri pārcelts, un tur būs tā vieta mašīnām apmēram 150 mašīnām. Tā kā Dienvidu mola kapacitāte būtiski pieaugs, un arī atraktivitāte būtiski pieaugs, jo tur veidosies šis grota zvejas korpus, visi kuģis stāvēs, un turēs uzkāpt arī virsū. Jā, un to mēs plānojam izdarīt līdz nākošgad beigām. Andris, uzdot vēl vienu jautājumu. Kā risinās un cik tālu ir projekts saistībā ar Brīvdabas muzeju jauno ēku? Kad provizoriski beigsies projektēšana un kāda reāli varētu būt, kad varētu uzsākties būvniecība? Un vēl jautājums par mototrases. Cik tālu ir šī jautājuma virsība un vai jau ir kādas iestrādes, kur tā atradīsies un kad varētu sākties tā būvniecība? Jā, divi dažādi atšķirīgi jautājumi. Par muzeja renovāciju. Mums ir piesaistīta Eiropas struktūra fonda nauda. Divu aktivitāšu ir no zvejniecības fonda,
zvejas tur vēsturiskā mantojuma saglabāšana, un par to naudu mēs jau šobrīd tiek uzsākts renovēt visas laivas, nojumes un tam līdzīgi. Un tad ir kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšana, Eiropas struktūra fonda nauda, 4 miljoni, kuri paredzēts arī šī te ēka. Vecā tiek nojaukta un jauna ēka tiek būvēta. Mums tikko notika metu konkurss, tika noskaidrots uzvarētājs, un uzvarētājs ir tas pats, kas uzvarēja metu konkursā pa laiva novietni, no tā nojumi. Kur? Nu, lūk, un tagad tam metu konkursu uzvarētāji par ēku, viņam jāpiedāvā ir jau nu, detalizētāk skiču tādā stadijā. Tur bija tikai tāda ideja, un tā kā uzvarētājs ir, bet tas, kās tas ēka izskatīsies, pie tā vēl tiek strādāts. Savukārt nojumju to izskatu, tas faktiski ir akceptēts. Mēs attīstības komisijā skatījām, man liekas, ka mēs skatījām internetā, tā kā to var paskatīties līdz, kas, kā tur izskatās. Mm-hmm. Un mototrasa? Mototrasa, jā. Nu, mēs tikāmies, mēs atbalstam arī motosportu un katru gadu. Un tā kā mēs apspriedām nu, par atbalstu šī gada budžetā, tad izskanēja jautājums, un tas nav jauns jautājums, ka vajadzīgi ir mototrasa. Nu, lieta tāda, ka mums piedzīvojam parks un piedzīvojam kalns, viņš visu laiku būvējis. Ja. Lūk, un tā kā nekas tāds tur stacionārs nav. Un tad mēs palūdzam, lai motosporta aktīvs Ventspils kopā ar Olimpisko komiteju piedāvā risinājumu šai trasē. Nu, mēs gaidām viņu priešlikumus. Bet nu, viņiem vajadzētu tagad būt kaut kad tuvākā laikā. Mm-hmm. Jo viņiem bija, man liekas, 2 mēneši, un tas bija saruna, mums bija, vai nebija tas maija beigas vai jūnijas sākums, kaut kur tā. Mm-hmm. Tad Raits Kuzņecovs portālā raksta, cienījamais Lemberkungs, taču bieži lielas, ka pašvaldībai ir 11 miljonu uzkrājums, bet nav naudas, lai uzstādītu 4 luksaforus. Par to jau iet runa, ka pašvaldība naudas svarīgās lietās neiegulda, bet gaida tikai Eiropas Savienības līdzfinansējumus. Jā, jā. Par to sarkanmuiža dambi. Tad tur šobrīd izveidot gālēji pārie attiecīgām ceļazīmē, attiecīgu zebru, un viņi tās ir apgaismotas. Tad tur divās vietās ir pārie, vienā pik stundās ir 30 gājēji stundā, 30 cilvēku stundā. Tātad divās minūtēs pāriet viens cilvēks. Divās minūtēs pāriet viens cilvēks. Padomājiet, vai tā ir liela intensitāte. Un otrā vietā stundā pāriet 50 cilvēku. Tātad minūtē viens cilvēks, jūs izskaitat līdz 60, un tad pāriet viens cilvēks. Pik stundā, nerunājam par klusām stundām. Ir normatīvi Latvijā. Tātad regulējums pārējie, tas ar luksaforu, ir jābūt tur, kur ir 100 šādi te gājēji. Protams, var arī būt 70, 80 un 90, ja? Tā kā, bet līdz šiem 100 ir, kā jūs saprotat, ļoti, ļoti tālu. Un tur ir gana labi viss pārskatāms, ja? gan gājējiem īpaši, gan braucējiem. Tā kā šobrīd tur nav degoša nepieciešamība uzstādīt šādu te luksaforu. Nu un pārmest, ka mēs šādiem mērķiem skatāmies, kā dabūt Eiropas struktūra fondu naudu, mēs neesam tik bagāti, mēs tā nevaram rīkoties. Kuzņicovs ir no kaimiņa partijas, tad viņi varbūt negaidīt Eiropas fondu naudu, bet tos 11 miljonus, kas mums ir brīva nauda konta, ātri iztērēt. Nu, iztērēt savu naudu liela māka nav. Liela māka ir dabūt svešu naudu un ieguldīt savu attīstībā. O tā ir liela, jau daudz lielāka māka. Un mums ir bijis tā, ka, piemēram, var dabūt Eiropas fondu naudu, bet tev vajag projektu. Kur to tērēt?
liederīgi. Ja? Nu, ja tā būtu Eiropas nauda un tur ir 50 cilvēku stundā intensitāte pie normatīva 100, nu, tas varētu būt, pat cik 85% finansēta Eiropas Savienības un 5% valsts, 10% mums tikai jāmaksā. Nu, tad tā lieta ir, man liekas, ka būtu tā kā pareiza. Tā kā šobrīd nav nepieciešamības ļoti aktuālas, ka tur obligāti vajag uzstādīt. 30 cilvēku stundā, pik stundā, tas nav daudz, ticat man. Tad arī portālā jautājām, ko domājat par politisko kustību, mēs esam par? Mm-hmm. Staiguļi! Ko es domāju? Staiguļi! Jā, nu, tad tie cilvēki, kas bija jaunā laika, no jaunā laika viņi atroksna aizsirta durvis un aizgāja prom. Tā viņi nodibināja Soros īstu biedrību, Meirovica biedrību. Ēler, tur bija visi tādi. Publikas, ja viena daļa jau ārā no politikas, ko tauta nav iedevusi uzticību. Lūk, un tā viņi nodibināja Pilsonisko savienību. Tā viņi Pilsoniskā savienība 11. Gadā, arī Kristovs, kas bija Pilsoniskā savienība, šis bija līderis. Apvienojās ar jauno laiku un izveidoja vienotību. No 11. Gada pagājuši ir 6 gadi, tagad viņi atkal mūk prom, var teikt otro reizi no tā paša. Nu, mūk tāpēc, ka, nu, kā, ja ir reitings partijai 3%, tad varbūt pārvarēt 5% ir tāda, nu, miglā tīta. Nu, tāpēc viņi no grimstoša kuģa, kā kārtīgas žurkas, lai saglabātu savu politisko dzīvību, mūk prom, nu, ko viņiem var pārmest? Viņus var vērtēt to viņu morāli, bet pārmest viņiem nevar. Bet man liekas, ka tā amorālība ir ne tajā tik daudz, ka viņi tur staigā staiguļi un staigules. Bet gan tajā, ka viņi aiziet, pasaka no vienotības, kā no partijas, bet viņi frakcijā paliek vienotības. Un saglabā visus vienotībai pienākošos amatus Saimā. Viņķelē komisijas vadītāja, Čigānei komisijas vadītāja, Judins Apakš komisijas vadītājs. Pie tam tai komisijas vadītājiem viņam ir alga liela, pār pa 1000. Un tad vēl viņa mašīna un kabinets un sekretāri, saprotat? Un gods un slava. Ja? Un no tā viņi neatsakās. Jo viņi saprot, ja viņi aizies no vienotības frakcijas, viņi pazaudēs šo te naudu, mašīnu, sekretāri, varu un slavu, saprotat, viņi pazaudēs. Tāpēc viņi neiet, viņi aiziet tik no partijas, ja? Bet viņi neiet prom, tā kā teikt, ka viņi aizmūk no, kā žurkas no kuģa, viņi aizmūk ar paziņojumu, bet viņi paliek uz tā kuģa, jo tur labi baro, tur labi apkalpo, un tur notiek dzīres, saprotat. Un viņi, tā, nu, bet kāds jau pa viņiem noteikti balsos, un varbūt nemaz tik maznē, bet cilvēki, es domāju, ka viņi jau redz staiguļus un staigules, ja, tā kā, bet, nu, nekas jauns tas, nekas tāds milzīgi jauns Latvijas politikā nav. Zivs meklē, kur vairāk barības cilvēks arī. Bet man tik nepatīk, ka viņi tie godīgākie, tie taisnīgākie, tie kārtīgākie, tie caurspīdīgākie, tie morāli tīrākie un tā tālāk. Ja? Viņi met ar akmiņiem visiem, ieskaitot mani. Ja? Es nekad neesmu teicis, ka es esmu svēts. Nekad. Un neteikšu. Ja? Viņi saka, ka viņi ir svēti. Nu, bet ar tādu uzvedību es domāju, ka viņi diez cik svēti nav. Kā pēdējais jautājums, Kristaps raksta, pagājušā nedēļa tika savākt deputātu parakstu, lai izveidot oligarhu sarunu izmeklēšanas komisiju. Kā jūs vērtējat šādas komisijas izveidi? Vai tiešām šī komisija spējas atrisināt šo lietu, ja knaps šo lietu izmeklēja vairākus gadus un tomēr izrādījās, ka nav pietiekami pierādījumi? Vai tas nerada šaubas par knaps spējām? Jā. Reku, man ir manas advokāts apkopojums par oligarhu lietu. Redzat, tā viņš izskatās. Viņi man apkopoja tā. Oligarhu lieta, lietas materiāli 117 sējumos.
Un te ir par katru sējumu, kas ir katrā sējumā atrodams un cik lapas tam atvēlēts. Re, kur ir pirmais sējums? Var redzēt? Es nezinu. Var redzēt, ja? Nu, lieliski. Un tur ir no 5. Līdz 55. Lapai datēts 2011. Gada 17. Mais. Var redzēt, ja? Var redzēt, ka es nepļāpāju. Un tur ir OIN, tad operatīvo izstrāžu nodaļa, tas ir Jurašs vadītājs, tagadējais politiķis. Ziņojums Jutai Strīķei, nu Juta Strīķe zinām, arī politiķi. Saucas par operatīvās darbības rezultātā iegūto materiālu nodošanu izmeklēšanas nodaļē. Tātad Jurašs ar saviem operatīviem darbiniekiem ir izskatījis noklausīšanos, kas ir ilgusi no 2009. Gada 20. Februāra. Nezinu, kur rakstīts, re, kuri. Ja? Strīķei un laiku, kurš uzskata, tad tas Jurašs, ka tur ir pietiekami, lai iesēdinātu cietumā visus šitos te oligarhus. Nu, tāda tā lieta. Tad notiek 25. Kratīšanas notiek, ja? Un es jums pateikšu. Es jau te presas konferencē teicu, nu, piemēram, tad 25. Maijā 2011. Gadā ir kratīšanā izņemti kādi dokumenti, un viņus apskata 2015. Gada 23. Martā, re, kur ir ieraksts. Redzat? Cik pagājis ir no 11. Gada maijs, 15. Gada marts. Cik ir pagājis laiks? 3,5. Jā, ir pagājuši, nē, 4, gan drīz, gan nepilni, 4 gadi bez 2 mēnešiem. Pēc 4 gadiem, 2 mēnešiem apskata kratīšanā izņemtos dokumentus. Kā es domāju, kāpēc pēc 4 gadiem apskata dokumentus? Tāpēc, ka tur nekā nav, viņi zina, ka tur nekā nav. Nu, man jātaisa speciāli presas konference, lai te vismaz, jo te jau tikai tāds īs apkopojums, lai var saprast, kur ko meklēt tajā oligarhu lietā. Tur ir noklausītas sarnas, bet, nu, tas, ko tur stāsta, tur tāds nav. Es tur figurēju divās sarnās. Mm-hmm. Viss. Tad mēs varam gaidīt arī plašāk izvērst presa konferences. Nu jā, un tagad izveidoju to komisiju, tad man jāsūta kāds cilvēks otrreiz, lai viņš tur nu, tā kārtīgāk iziet cauri, kā viņi tur ko meklējuši un ko viņi tur nav atraduši un neko viņi nav atraduši. No. Pie tā lieta pret mani sāka, kad es esmu darbojies Rīgas domē, kā Ventspils pilsētas domas deputāts. Iedomājiet? Ventspils pilsētas domas deputāts Aivars Lembergs lems par, viņam ir ietekme, viņam ir kaut kādas tiesības Rīgas pilsētas domē. Kā es domāju, tas ir kā? Iespējams. Ko? Nu, tā rakstīts iesniegumā tiesnesim par kratīšanas izdarīšanu, ka es darbojos kā Ventspils pilsētas domas deputāts. Nu? A man tepat Ventspils novada deputāti ir. Un arī tur man nekādas tiesība nav. Un Rīgā, protams, arī nav. Nu, pilnīgs marzums. Un uz tāda iesnieguma pamata, tādā kategorijā, man dot atļauju man kratīt. A kāpēc tur Ventspils domas deputāts Lembergs pieminēts? Tāpēc, ka deputāts ir valsts amata persona. A Rīgā es neesmu nekāda valsts amata persona Rīgas domē, pareizi? Nu, es esmu fiziska persona. A fiziska persona, tas vairs nav amata persona, tad kukulis nesanāk. A tā vai kukuli? Lielā apmērā. Sarod, uzreiz smagi panti tur, 10 gadu cietumā. Uzreiz drošības līdzekļi var iedot tādu kapitālu. Arī prasīt ieslodzīt cietumā, ja tāds ir tā teikt, tas status. A ja vienkārši Aivars Lembergs tur kādam kaut ko lūdza, nekā. Tāds ir tas stāsts oligarhu lietai. Viss kā Latvijā. Dievs dod tautai norientēties visā šeitā smirdošajā purvā, ko sauc par Latvijas to žurnalistiku. Jā, nu labi, neizteikšos.
Jā, tas būs arī viss. Paldies jums par atbildēm. Visu labu.